Šodien tāda jauka diena. Piecēlos un savu sapni atcerējos. Tieši šodien, tikai saulīte ir parādījusies, es sapņoju, lai mēs visi šogad salgriežos, varētu sanākt kopā, saimes, draugi, lielmātes ar meitām un mazmeitām varētu rosīties pa virtuvi, cept kopīgi pīrāgus, taisīt sieru, vīri varētu pušķot saimes pagalmu, rosīties pa alus mučeli. Vakarā visi uzvilkt tautstārpus, kopā dziedātu, dejotu, priecātos un visi kopā izbaudītu šo jauko laiku. Es ceru, ka mans sapnis piepildīsies. Es ļoti gaidu, kad šī pandēmija beidzot beigsies un es varēšu satikt savu māsu, kur dzīvo Šveicē un kur neesmu satikusi jau veselu gadu, lai mūsu bērni beidzot satiktos un ieraudzītu savu mazo māsīcu. Es nebūšu oriģināla. Mans sapnis ir atkal brīvi ceļot. Un man ceļošana nav tikai izklaide. Man ceļošana ir iespēja iepazīt sevi caur dažādām interesantām situācijām, caur citām kultūrām. Visu šo pandēmijas laiku es esmu gājusi uz savu sapni. Es esmu mācījusies citīgu spāņu valodu. Un man liekas, ka sapņi mums padara nedaudz labākus. Tāpēc mans sapnis ir Bolīvija. Es došos uz Bolīviju. Man ir vairāk sapņi. Viens no tiem ir, lai šeit atkal dzīve kūsā, lai mums ir pilns perons ar gaisa kuģiem, lai mums ir atkal baigu vaigā var skatīt gan kolēģus no aviokompānijām, gan lidostas kolēģus. Un otrs sapnis ir teātris. Teātris ar visu rampas gaismām, ar fantastisko sajūtu. Man pēc pandēmijas laikam ir divi lielākie sapņi. Viens mans sapnis ir atkal dzirdēt, kā grupas Pērkons koncertā fani sauc Gulbi, Gulbi. Un otrs mans vēl lielākais sapnis ir sastapt manu mazmeitu, kura piedzima pagājušā gada augustā, un es viņu esmu redzējusi tikai vienu reizi. Es ļoti ceru, ka pandēmija beigsies pirms manai mazmeitiņai apritēs gads.